visas šīs te puķītes, viss ir no dabīgām krāsvielām, jo šitas zaļais, piemēram, ir no tā bērza. Deķis pie deķa, galdauts pie galdauta, arī dvieļi, jostas, spilvene, zeķes, cimdi un apģērbi, un katrs stāsta par savu radītāju, audējas vai rokdarbnieces personību, jo darbos nolasāmi ne tikai Kurzemē raksturīgie raksti, tehnikas, bet arī krāsu salikumi, rūpīgā darbu apstrāde un ieguldītā mīlestība. Šitas bija darbs, kuram es ļoti ilgi gatavojos, tāpēc, ka tas ir kaut kāds audējas izaicinājums, ka tu katru to rozīti veic savādākā krāsā. Un tad vairākas gadus tas darbs ietilp tajā, ka tu meklē krāsas. Manas mīļākās krāsas ir violetās, un katru reizi braucot uz Pātas vilnas fabriku, es piemeklēju lilā toņus. Ja mēs aužam katru reizi ar atspoli metam cauri audeklam no vienas puses uz otru, kas noteikti ir darīta šī daļa, tad šajā daļā es ar rokām katru gabaliņu ieliek no jauna un otrā pusē sakrustoju. Un tā es lieku katru krāsu, atkal pamatu, katru krāsu un atkal pamatu. Un tas ir tas laikietilpīgums, ka to dara ar roku. Krāsainā Kurzeme, jo man šķiet Kurzemi no citiem novadiem var atšķirt ar to, kad ir ārkārtīgi liela krāsu bagātība un dažādība. Mēs piedalāmies ar darbiem, kuri tika izstādīti Rīgā izstādē mēs, tikai ar tiem darbiem, jo tāda arī bija sākotnēja koncepcija, jo nesen veidotie darbiņi mums šobrīd atrodas Alsungas turismu informācijas centra izstāžu zālītē. Pavisam izstādē ir vairāk simti darbu, kurus radījuši seši kolektīvi. Neviens vien no tiem ir ar bagātu vēsturi. Tās Nēpelē ar jaunu spāru aušanas tradīcijas atsākās 1986. Gadā. Mēs varam apskatīties vispārējo veikumus, smelties iedvesmu, aprunāties, parādīt tautām, ko mēs darām, lai nav tikai tā studijas vai pulciņu ietvaros to darot, bet arī pārējiem. Ne visi aizbrauc uz Rīgu, redz lielo izstādi, kas ir ik pa 5 gadiem. Savukārt Varavīksne Kuldīgas kultūras centra paspārnē darbojas jau 59 gadus. Darbi augstu novērtēti ārzemēs un vienmēr ieraugām arī dziesmu svētku izstādēs. Nu, es domāju, ka mēs esam viena no tām studijām, kas Rīgā iedod visvairāk darbus, jo to arī Rīgas atlasē, to viņi ir arī teikuši, ka jā, ja mēs braucam uz Kuldīgu, tad mēs varam atslāpt, jo tur būs ko atlasīt tos darbus. Tā kā, bet nu, viņi arī Viņi atlas ļoti daudz, lai gan kritērija ir diezgan lieli, šogad diezgan gribējās, varbūt kaut kur visiem piesieties, kaut kur varbūt par maliņām, jo es arī runāju ar pārējiem kolēģiem no Kuldīgas novada, jā, bija grūti šogad pie žūrijas, bet no ar visu to mums atlasīja ļoti daudz darbs, kas aizgāja uz Rīgu. Viņi meklē kvalitāti, meklē krāsu salikumus, simetrijas, lai pareizi noaustas taisnī malas, nu, tā kā ir jābūt rakstam, ja pēc raksta. Nu, ir. Un arī, protams, arī atšūšanas, lai būtu ar rokām atšūts, nevis ar mašīnu, jo ļoti daudz studijas uz to grēko, kad arī dvielīša mums ir caurās vīlītes un tādas lietas, tad citi vienkārši atšūja ne tā, kā vajadzētu. Mums ļoti patīk etnogrāfija un uz tā pamata veidot kaut ko, ielikt kaut ko no sevis, kaut kādu jaunradi. Un tad sanāks laikmetīgais. Bet etnogrāfija ir visu pamatā. Tā kā es esmu arī audēja, ne tikai rokdarbniece, tad jā, man ir ļoti liels prieks, ka beidzot var to pūri izpurināt un parādīt, kas tad ir pa tiem pēdējiem 5 gadiem sadarīts. Nu, jauki, ka Kuldīgā arī to var izdarīt, ka nav tikai jāredz Rīgu. Krāsu nezūdamības likums jeb tradicionālais un laikmetīgais. Tā visu radīto kopumu saredzējis Kuldīgas mākslas kultūra telpas kurators Raimonds Kalējs, dodot izstādē arī šādu nosaukumu. Mēs runājam no vienas puses par tradīciju izkopšanu un turpināšanu. To tradīciju, kurām ir ļoti dziļas pamatīgas vēsturiskas saknes. No otras puses mēs runājam par to, ka šajās studijās nāk ar vien jauni cilvēki, jauni, perspektīvi, radoši, kuri savukārt šai tradīcijai pienes kaut kādu savu lādiņu, savu redzējumu, savu materialitāti, savu krāsu, niansi. Līdz ar to mēs redzam, ka šis mākslas veids nestagnē, viņš attīstās. Līdz ar to ir tās mūsu senču un tās arhetipisko veco meistaru mācības, kuras mēs apgūstam, bet mēs ejam uz priekšu un radam kaut ko jaunu. Un gal galā, ja mēs arī šodien radam kaut ko jaunu, tad tas vēl joprojām kādai auditorijas daļai ir laikmetīgs, jo tas ir laikmets, kurā mēs esam. Un arī izstādē mēs redzam atsevišķus darbus,
kur ir patiešām ļoti novatoriski. Viņi neatsaucās uz etnogrāfiju, viņi atsaucās varbūt uz tradicionālu aušanas, adīšanas tehniku, bet tie ir jauni krāsu salikumi. Tas ir jauna apģērba, kā mēs redzam izstādē. Tas ir veidots galvas segas. Ja? Tas ir kaut vai grīdas segas vai spilveni, kuros var parādīties arī kaut kādu dabas motīvu, tur ventas, rumba un vēl. Tā kā vienmēr uz izstādēm atnākot, mēs redzam arī ļoti daudz jaunu lietu. Tāpēc ir gan tradīcija, gan arī kaut kas laikmatīgs un jauns. Jā, tas ir arī savu veidu tāda atskaita, ja, par to, kas ir padarīts, ja, un kas ir paveikts. Tā kā, nu, es esmu ļoti gandarīta par šo izstādi. Un tiešām, man liekas, tieši valsts svētku priekšvakarā atklāt šādu izstādi, tas, man liekas, ir nu, ļoti, ļoti īpaši, jo tomēr visa šī lietišķā māksla, tā ir nemateriālais kultūras mantojums, tā ir latviskā identitāte. Izstāde Kuldīgas mākslas namā būs apskatāma līdz 3. februārim. Ieva Benefelda, Lants Peršavics, Skrundas televīzija.